Es tevi apsveicu. Pirmais, ko vajadzēs darīt, ir uzskaņot šo lielisko instrumentu. Re, kur man ir virsū liekamais skaņotājs un ir visādas telefona aplikācijas, viņas strādā tieši pēc tā paša principa. Ukulele ir 4 stīgas, kur 1, 2, 3, 4. Sāc ar to, ka tu spēlē šo stīgu, un tad skaņotājā tu vari redzēt, kurā augstumā tā stīga atrodas. Man šobrīd viņa atrodas uz F burtiņa. Tas nozīmē, ka viņa ir pa zemu, jo, kā redzams, uz mūsu akordu lapas, ja pieliek klāt, tad te būs G, C, E, A. Tātad 4. stīga, šī stīga, kas ir tuvāk sejai, ir G stīga, viņai jābūt G. Tad es viņu spēlēju, un tikmēr es grozu to tapiņu, skaņojamo tapiņu, šo te. Pat stīgu var izsekot, kuru tā ir. Jā, un tad, tā kā man ir F, man ir jāiet uz augšu, jo rekur, kā redzams, tad G ir pēc F. Tad es viņu griežu vēl, kamēr parādās G. Mums vajag tīro burtu bez maza B burtiņa vai bez tāda hashtag simbolu blakus. Un es aizgriežu pa daudz, viņš aiziet uz otru pusi, aiziet labo pusi. Tas ir pa augstu. Tas nozīmē, zemāk. Stīgu vaļīgāk. Un tā viņu var piekoriģēt. Un kamēr ir G, es visu laiku turpinu spēlēt, kamēr es grozu to tapiņu. Tad es to daru ar nākamo stīgu. Un, ko es tur redzu? Tur ir B, un mums vajag C, A, B, C, augstāk. Aizgāju uz D, tas nozīmē atpakaļ. Un ir C, G, C. Tad nākamā stīga atrodas gandrīz uz E, un viņai ir jābūt Z. Visas ukulēles, kas mums ir veiklā, mēs jau mazliet paskaņojam, lai mums mājās ir daudz ātrāk un vieglāk to izdarīt. Pārgāju šo stīgu, te var izsekot tā, tā ir šī tapiņa. Un te vajag A. Un tad mums skan G, C, E, A. Un tas ir kā ukulēlē standartā ir jāskan.